Re! Viss ēters ir te! Sestdien, jauktais kurs Maska un diriģents Jānis Ozols aicina uz koncertu, kam dots nosaukums Ziemaskas svētki. Ar Kasparu Zemīti, svētā Jāņa baznīcā, Rīgā, un tāpēc Maska ar diriģentu Jānu Ozolu un ar ģitāristu Kasparu Zemīti ir pie mums studijā šorīt. Labrīt! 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 Jūs redzēt? Esiet sveicināti, kā jau katru gadu? Jā, kā jau katru gadu, tas ir arī pirmais ikgadējais jautājums. Kāpēc atkal, ko jūs atkal? Un man pierakstīts ir precīzi šādi. Jau tradicionāli, kura Maska koncerta notiek adventu laikā, pirmatskaņojot īpaši Ziemassvētku laikam radītus jaundarbus un sadarbojoties ar izciliem Latvijas mūziķiem. Ar ko pārsteigsiet šogad? Nu re, atkal izcils mūziķis ir jūsu priekšā, Kaspars Zemītis. Mums ir liels gods un prieks šogad ar viņu svinēt Ziemassvētku svētkus. Kurs šogad ir... Manuprāt, daudz strādājis un ļoti, ļoti labi pavadījis laiku, bijis ļoti tālās un tuvās zemēs. Un tāpēc jāpieliek tāds traknis, skaists punkts gan pašiem par prieku, gan mūsu mīļiem faniem un klausītājiem. Kurš kuru pirmais uzrunāja? Kaspars, jūs vai jūs Kaspars? Kā tur bija, Kaspars? Nu, es teiktu, ka... Es pat nevaru pateikt, kurš reizē, bija pirmais, jo mēs ar Jāni šāda, un kura mūzika netiekamies pirmo reizi. Un man likās, tas bija tikai tāds loģisks turpinājums. Man liekas, ka es viņam aizsūtīju notis. Vienam gabalam viņš teica, es zinu, kad mums viņas ir jādzied. Var teikt, satikāties domās. Jā, nu atsūta man notis, un tad mēs viņus dziedam. Tā kā visu komponistu saprotiet, kā tas notiek, atsūtiet notis. Nu, ja runāju par notīm, tad jā, es esmu ārkārtīgi priecīgs, ka šis dziesmu cikls, kas skanēs, skan. Šis dziesmu cikls ar Normunda Beļska vārdiem. Un tā nosaukums ir Gaismu gaidot. Un tas patiešām paredzēts adventa laikam. Un tam laikam, kad mēs gaidām Ziemassvētkus un kad mēs gaidām visu to, ko sola Ziemassvētkos. Man liekas, ka ir skaisti, ka tieši baznīcā. Ko mēs gaidām Ziemassvētkos? Ko jūs gaidat Ziemassvētkos? Mēs gaidām Ziemassvētkos... Zizli jau? Kuri dzied ļoti skaisti. Kur bija mans saraksts? Nē, es ļoti gaidu šo koncertu, jo tāpēc, ka... Arī man katra Ziemaskas svētki ir tāds ļoti tāds sirdsdarbs gada garumā, jo es vienmēr šo koncertu plānoju īstenībā visu sezonas garumā. Visu tā programma, kas ir, tie skaņdarbi, kas būs šajā programmā, nav nejauši. Un īstenībā mums būs arī pāris pirmatskaņojumi, un mēs īstenībā turpinām svinēt arī Latvijas, un ne tikai Latvijas, bet Baltijas simtgadi, jo mēs pasūtījām lietuviešu komponistam Vitaudam Miškinim, un igauņu komponistam Pērtam Uzbergam uzrakstīt īpaši veltītus skaņdarbus Maskai Ziemassvētku laikam. Un šos divus skaņdarbus arī mēs pirmatskaņosim šajā koncertā. Tā kā, protams, arī citi skaņdarbi nav tā no zila gaisa paķerti. Šī programma ir veidota diezgan tā apzināti, lai kā vienmēr, ko es katru gadu arī pie jums saku, lai tad, kad cilvēki iet ārā no baznīcas, lai es redzētu to plato laimīgo smaidu uz viņu sejām. Jāni, jūs teicāt, Maska bijusi tuvās tālās zemēs šogad, ja tā rezumē, tad kas ir tas būtiskākais, kas šogad laikā paveikts? Es domāju, ka ļoti nevar pateikt tā vienu. Nu, protams, mēs bijām Austrālijā, mēs gadu iesākām Austrālijā, vēl joprojām redzat iesauļojumus un nogājis. Tas, protams, ir neaizmirstams piedzīvojums, bet es domāju arī dziesmu svētki un arī atklāšanas koncerts, kuru man bija tas gods diriģēt un kuras dziedāju, kas par sari spēlējas, starp citu. Tas bija viens no skaistākajiem mūža koncertiem arī manā dzīvē, bet koru kari. Es domāju, koru kari, pirmā vieta Latvijā, kori Maska, tas arī ir kaut kas tāds neaizmirstams. Varbūt to mēs varam saukt par tādu, ja jūs prasat. Bet īstenībā nē, ja? Oktobrī bija kaut kas, neatceros, tad bija baigi nopietni. Šajos gadījumos saka, es nelielos, es dalos priekā. Diriģentam gribas kādu dāvaniņu no dalībniekiem par to visu? Dāvaniņu? Ziemassvētkos. Kukulīti? Man ir lielākā dāvana viņu smaidi, protams... Jā, bet... Nav jau tā, ka viņi tik bieži smaidi, ja godīgi. Jo diriģents ir dusmīgs. Es biju viņa mēģinājumā. Tur mazāk smaida diriģents. Jā. Kā bija iejusties vispār ar viņiem kopā?
Nu, bija tā, ka Jānis visu laiku teica, ka nav labi. Un es teicu, ka man tīri labi patīk. Tāds pilnīgi, vai ne? Likās jāiet prom, varbūt. Nē, jo man patīk, kā viņi dzirdēja. Man likās, ka Jānis baigi piekasās, bet gan jau, ka viņš zina, kāpēc. Nu jā. Es taču beidzu muzikas akadēmiju diriģentus. Nu labi, šogad iesākat Austrālijā, vai zināt, kur iesāksiet nākamā? Jā. Kur iesāksim? Es zinu, kur es iesākšu. Bet vispār mums nākamgad ir lieli plāni, jo mēs gribam beidzot atkal pēc ilgāka pārtraukuma ierakstīt kora CD jaunu. Un mēs dosimies uz Japānu un iespējams arī uz Singapūru koncertu ceļoju. To viņi vēl nezina, pēc kādas acis. Šo mēs dosimies. Jā, nu tādi mums dargi ir plāni. Mums nesanāk parunāt, mēģinājumu mums televīzijā jāstāst. Tā kā, nu šiki, plāni lieli. Šiki, lai veicās. Un tagad, es saprotu, īsts koncertu ieskats muzikāls. Jā, man gribas pateikt vienkārši viens fragmentiņš no dziesmu cikla ar Normanda Beļska vārdiem. Un galā mēs tomēr gribējām pielikt kaut ko pavisam, pavisam foršu un īpašu. Bet pirms mēs sākam, šodien tev ir grāmatas atvēršana spicē. Jā, tā kā visi laikam aicināt pulksteni 6:00 uz 6 stīgu grāmatas atvēršanas svētki. Tur skanēs arī vienu no šīm dziesmēm. Arī šis skanēs. Maskar tur būs bišķiņ. Visā man nebūs man pietiks, ja esi man blakus.